Tātad, čau, šodien mēs turpināsim spēlēt šajā SMP serverī, šo būs kaut kāda 4. nekā 4. 9. vai 10. epizodes, es nesaros tieši, kur šīs epizodes numurs ir, bet nu, sākšu epizodu ar to, ka man jāatvainojas par to, ka tiešām diez neilgu laiciņu tagad nebija jauna SMP videoklipa, man šiek jau kādu pusotru nedēļu nav bijusi jauna SMP epizode, bija dažādi iemesli, man nebija laiks un tā tālāk, bet nu, manuprāt, tas nav tik ļoti svarīgi, galvenais, ka es tagad tur beidzot atsāku šeit spēlēt, un jā, tad man tagad pašlaik nav neviens items, izņemot šī te vistiņa, tāpēc, ka es biju FIFA un pirms pāris dienām šeit iekopējis atpakaļ šo te viņa kazino, viņš šeit jau laikam kaut ko tādu iesācis ir veidot, bet nu neko dižu tur nerādīšu, tāpēc, ka man šiek viņš savā epizodē vēl nav neko tādu rādījis, bet nu kā fakts, kaut kas viņam tur ir iekopējis iekšā, viņš ir laikam tā kaut ko papildus sāk veidot un tā tālāk tādēļ. Man šiek, ka mēs jau varēsim kaut kā drīzumā iet tur un nedaudz paspēlēt kaut ko, es nezinu, kas viņam tieši tie kazino būs, bet nu jā, labi, tad aiziesim tagad pēc maniem itemiem, kur man šeit vienā česā ir tagad nolikti, tāpēc, ka vienmēr, ka es kaut ko kopēju iekšā, es visu nolieku savos čestos, tāpēc, ka negribu gadījumā kaut ko pazaudēt vai kā savādāk. Bet nu jā, tad es domāju, ka šodien mēs varētu beidzot kaut ko šeit padarīt šajā LE, precīzāk šajā LE spawnā, ar kuru spawna portāls, šeit jau ir ļoti daudz ceļu izveidot, ar kur NDXP ferma, tur ir FIF staff, ar kur viņi ir vēl kaut kāda bāze. Šodien es domāju, ka mēs varētu izveidot to spawnā galveno vietu, teiksim tā, ka šeit būs kā tās milzīgas portāls, apkārt būs tuneļi uz tiem ceļiem un tā tālāk, es īsti nezinu, kā tas beigās izskatīsies, bet nu, ja gudīgi, es vairāk, ka ziens nevarēju šeit neko normāli tā kā nofilmēt, tāpēc, ka man nebija īsti idejas, kā mēs šo visu veidojumu, es reāli vairākas dienas biju kaut ko mēģinājis izveidot, izmēģinājumu pasaulē, nekas tās baigi labs nesanācis, bet nu tagad man beidzot kaut kas tur ir sanācis tādēļ, tā laikam arī tagad sāksim šeit kaut ko darīt, tādēļ, jā, tad es domāju, ka pirmā lieta, ko es izdarīšu, būs noteikti būs tāda, ka es šeit pilnīgi visu atbrīvošu, mums vajadzēs īstenībā šeit diezgan daudz vietu, un es domāju, ka es jums tagad nestāstīšu, kā mēs šeit visu veidosim, tāpēc, ka manuprāt, būs daudz interesantāk jums pašiem lēnām sekot līdzi un redzēt, kā šeit viss attīstās, manuprāt, vajadzēs mums šeit ļoti daudz blokus izrakt un tā tālāk, bet nu, jā, tā laikam tagad es šeit iesākšu kaut ko veidot, dabūšu visus nepieciešamos materiālus, vismaz puslīdz visus, tāpēc, ka es īsti nezinu tieši, kas mums šeit būs un cik daudz vajadzīgs. Un tad beidzot sāksim šeit kaut ko darīt šajā lieliskajā helles tīklā, īsti nezinu, kā šo pareizi nosauc, bet nu, jā, tad to arī būšu atpakaļ. Labi, tad tikko šeit es izraku, manuprāt, tādu diezgan lielu vietu priekš mūsu šodienas planim, kā arī šeit ir daudz lielāks portāls, man šeit, ka 1, 2, 3, 4, jā, 5 reiz 5 bloki man šeit kaut kas tās, manuprāt. Es domāju, ka šo istabu nosaukšu kā spavna portāla istaba, tāpēc, ka padomāsim, reāli šis ir 5 reiz 5 portāls, tāds kā galvenais spavna portāls, kurš būs tāda kā istabā, un tā šai istabai būs tāda kā 3 tuneļa, var teikt, tāds kā 3 ejas uz kaut kādām citām vietām, tādēļ, manuprāt, būs diezgan interesantā istabā, un jā, tad rekur apmēram visi bloki, kurus tā kā saruku šeit, manuprāt, diezgan daudz bloku šeit kopumā tika izrakti, bet nu, es arī biju izveidojis tādu kā pikeiksu un breaking 3 silk touch, kā arī finish C4 pikeiksu, un es domāju, ka mēs tagad varētu aiziet vienkārši parastajā pasaulē, un to šo te visu saraksim ar mūsu fortune pikeiksu, tādējādi mēs dabūsim daudz vairāk šo te nedara kvarts, nekā mēs būtu dabūjuši, ja mēs vienkārši tāpat viņi būtu rakuši ar parastu pikeiksu, tādēļ, tad tūlīt aiziesim pakaļ mūsu pikeiksam, kurš man šiek, kas stāv mūsu ender chestā, ja tādas ir, tas ir ļoti labi, man šiet, varēs vaļā, kāpēc nevarēs vaļā. Laikam mums sanāca 6x6 kubis pilns viss ar šo te nedara kvarcu, mums nevis palika pār, bet manuprāt, daudz labāk izsās šādi te 6x6 kubis ar šo te kvarcu or, tādēļ, tūlīt ņemsim šo te mūsu pareizo pikeiksu, un tad saraksim pilnīgi visu, skatīsimies, cik mums daudz būs šis nedara kvarcs, un izstāst, ka mums jau kur diezgan daudz viņa krīt lejā, pie tam mēs dabūsim ar ļoti daudz XP, manuprāt, ar rokot šo te nedara kvarcu, kas manuprāt ir ļoti labi, rekur jums jau ir piektais līmenis, ok, turpinam rakt, aiziet. Ok, tad laikam pilnīgi visai tie saraksti mēs dabūjam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, var teikt, mēs dabūjam divreiz vairāk kvarcu nekā mums bija parasies oru, vēl saraksim šos te 15 nedara kvarcu oru, kā arī mēs dabūjam 23 līmeņus, kas manuprāt ir diezgan daudz, tādēļ tūlīt saraksim šo te stabu ar šo te kvarcu, un tad laikam mēs dabūsim man šeit kopā kādus 8, nav vairāk 8 stakus, kas manuprāt ir jākums jau nav vairāk jau 9 stakus, lai nām iet uz priekšu, bet nu jā, es domāju, ka es tagad došos pie Amerikāno, tāpēc, ka viņš dzīvo, ja es nemaldos, Mesa Bajumā, un es varu, ka pie viņa tajā Mesa Bajumā būs, ja es nemaldos, violeta krāsa, violeta krāsa, tas Stain & Clay, laikam violeta krāsā, es īstenes varu, ka tā tieši bija violeta krāsa, bet noteikti esmu atpazīšu, tā kā es viņu ieraudzīšu, tāpēc, ka manuprāt ļoti labi izskatās violeta krāsa kopā ar baltu nedara kvarts krāsu, tādēļ jā, tā laikam tos aizējuši pie viņa dabūšu to kvarcu, nevis kvarcu, bet to Stain & Clay, un tad arī tu būšu atpakaļ.
Labi, tad vajadzēja būt tā, ka man apmēram tagad pilnīgi viss ir puslīdz sagatavos, man šķiet, jā, manuprāt, apmēram tas arī viss, kas man būs vajadzīgs tagad. Un tā laikam sāksim arī tagad veidot šo te visu mūsu portālu istabu. Un tā laikam pat pirmā lieta, ko mēs izdarīsim, ir tāda, ka izveidosim šeit tādu tā kā vietu. Un tad šeit, ja es nemaldos, bija vienkārši šie te stabi no kvarca blokiem, šie te pilāri kvarca bloki, kaut kā tā viņi sakam arī sauc. Un tad šeit malās vienkārši šie te stabi no šī klejuma riepas, es ka visu laiku man šeit nav pietrūks pāris bloki, lai varētu tā kā līdz pašai augšai viņu izveidot, bet nu, tas nekas manuprāt, arī šeit tieši tāpat, ja es nemaldos. Es tiešām nemaldos, tāpēc, ka es tiešām 100% neatceros, kā šeit viss bija jāveido, bet, nu, man šķiet, ka kaut kā šādi, te teiksim tā, bet varbūt līdz pašam galam, kaut vai tā, manuprāt, tas nav baigi svarīgi, vai mums ir līdz pašam galam vai nē. Un tad tālāk mums šeit bija, es ļoti labi atceros, ka bija vienkārši kāpnes, es nemaldos tieši šeit un šeit, kaut kā tā, jā, tieši tā arī man šeit arī bija. Un tad šeit mums bija vienkārši slabs šeit un tad vienkārši šādi te kaut kā tā. Jā, man šķiet, ka tieši tā arī bija. Es ļoti ceru, ka tāds tiešām arī bija. Un tad šeit, manuprāt, vienkārši noliksim šādi te šeit. Šeit pavidi ieliksim vienkārši šo te vienu laternu tieši to pašai otrajā pusē. Vat šādi te ļoti labi. Un tad vajadzēja būt tā, ka tieši tādā pašā veidā tur augšā vajadzētu būt arī šai te kāpnei kaut kur šeit laikam. Opa, šitā te, manuprāt, bija kaut kā tā. Es īsti nesaprotu tieši, kurās vietās bija šīs kāpnes, bet nu kaut kur šajās vietās man šķiet arī bija, nē, tieši tā tas nebija, bija uz leitai kāpnei, nē, nepareizi, nu, mēs to varam. Yes, ideāli, ok. Un tā vajadzēja būt tā, ka laikam šeit izvedosim arī vēl ļoti daudz, viens, divi, kaut kādi, mums vajag 20, man šķiet, kā jā, man šķiet, ka 20 arī pietiks pagaidām. Un tad šeit mums vajag arī vēlreiz tieši tāpat ar kvars tā kā tādu kā stabu izveidot. Šādi te ļoti labi, kā man pietrūks nav uz pāris bloki šeit, un tad tieši tāpat arī tur, o tā. Un te arī šeit, un tā vajadzēja būt te augšā, yes, šitā te, ideāli. Un tad tagad izmantosim šos te nether brick fences, un viņus noliksim kā šādā te veidā šeit pie malas, kaut kur šeit, manuprāt, ja es nemaldos, bija, vai tāds arī bija, jā, manuprāt, tieši tā arī bija, manuprāt, tas jau izstāsts diezgan interesanti. Un tad tik tikos izveidoju šos divus atlikušos stūrus tieši tāpat, kāda bija šie te izveidota. Jūs varat jau paši to labi redzēt, ka viņi tieši tādi paši, kādi bija šie te divi. Man šķiet, ka viņi, jā, viņi tieši tādi paši tādēļ. Jā, tad laikam tagad izveidosim vienkārši šo te grīdu, kas manuprāt tiešām arī būs diezgan vienkāršam. Vajadzēs mums šos te parastos kvarts slābus, tad sāksim kā viņus visus šeit lēnām likt. Kaut kā tā, ja es nemaldos, un šeit noteikti bija vienkārši šādi te slābi līdz turienai. Šādi te noliksim šo te šeit. Tas, manuprāt, jau viss aizies gan interesanti, ka tie slābi šādā veidā jau ir salikti. Un tad šeit pavidu mums būs vienkārši šī te viena tā kā jūras laterna, nosauksim viņu tā, vai šādi te. Un tad apkārt viņa, ja es nemaldos, bija vienkārši salikti, noliksim šo sebi, bija vienkārši šie te nether briki šādi te, kaut kā tā, ja es nemaldos. Un mani divi bloki ir gatavi, tādēļ noliksim tagad to viņas arī vietā, vat šādi te. Un mūsu vidus, nu, ir gatavs. Es tik tikko iesprūdu, nē. Un tad, kā jūs jau varat paši redzēt, es tikko pabeidzu šo te jumtu, tas nozīmē, ka es dabūju pilnīgi visu nepieciešamo kvarsu un tā tālāk tādēļ. Jā, tā laikam tagad pabeigsim šodien šo pēdējo istabu, ko es domāju veidot šajā te pusē. Tāpēc ideja tāda, ka tu ienāks iekšā no šī portāla, tu redzēsi to istabu, kur ir visa tā redstone sistēma ar tiem visiem mainkartiem un tā tālāk. Tad šeit pa labi un pa kreisi, es domāju, ka būs tādi kā tuneļi vai kaut kas tamlīdzīgs, kuri vedīs uz visu spēlētāju bāzēm. Es īsti nezinu, kā viņi izskatīsies, tāpēc ka vēl neesmu izdomājis, kā mēs to visu veidosim, bet noteikti to mēs darīsim nākamajā epizodē. Bet nu tad tagad laikam veidosim šo te, pabeigsim šo te visu istabu, vispār iesāksim viņu un pabeigsim. Šeit noteikti pa vidu bija 4 bloki, tos ļoti labi atceros, tādēļ šeit bija 1, 2, 3, arī 4 bloku augsts, jā, šeit bija 4 bloku augsts šeit pilnīgi viss, un tad šeit vajadzēs mums vienkārši paņemt šos te pilārus un šādi te savienot viņus kopā. Es ļoti labi atceros, ka bija šādi te, tāpēc ka vai arī bija nedaudz savādāk. Ne, bija šādi te noteikti, jā, šādi te tas bija. Es sajaucu. Tomēr man vajadzēja paskatīties, kā vajadzēja šo te visu veidot, jo nu kaut kas man šeit negāja tā kā vajadzēja būt. Izrādās šim visam jābūt vienu bloku zemāk, tas pilnīgi viss izskaidro, manuprāt, tādēļ. Jā, vajadzēja būt tā, ka jā, tieši tas pilnīgi viss būs ideāli, jo šis viss būs vienu bloku zemāk. Ok, tad šeit noteikti malā bija vienkārši šāda siena, noteikti vajadzēja šeit arī pa vidu kaut ko izveidot, bet nedaudz vēlāk to, tas noteikti pašlaik nav tik ļoti svarīgi, kaut kā vai šādi te, cik es saprotu, šeit kopā būs divas sistēmas, šeit būs viena sistēma un šeit būs otra sistēma, viņas būs pilnīgi vienāds, tikai atšķirība ir tāda, ka viņas abas vedīs uz citām vietām, kopā mums būs laikam 16 vietas iespējamas, kurā varēs aizvest šīs abas sistēmas, tādēļ,
Jā, tad turpināsim šeit tagad veidot. Un tad tagad vienkārši ņemsim šos te blue stained clay un tad liksim vienkārši šeit pilnīgi visam šeit apkārt. Pilnīgi visam šeit apkārt. Mums nedaudz pietrūks, bet tas nekas tāpēc, ka šeit vajadzēs pāris blokus izjaukt ārā, lai mēs varētu izveidot tādu, manuprāt, diezgan interesantu rakstu šajā vietā. Tas šeit laikam bija vienkārši šī te laterna, un viņai apkārt bija, ja es nemaldos, šādi te vienkārši šie te nolikti, un tā vajadzētu mums nedaudz izveidot vēl papildus kvarcu, tad aiziesim, izveidosim. Šeit, tur... Tur, nē, nepareiz noliku vienu, un vienu šeit, un pēdējo šeit, un šādi te mums arī izskatīsies tā forma. Manuprāt, izsēdz diezgan labi jau pašlaik līdz šeienai, un tagad to arī pabeigsim šo te jumtu, kas manuprāt būs ļoti, ļoti vienkārši. Šādi te, un laikam tas arī viss. Un tā laikam tagad pilnīgi viss ir pabeigts, beidzot cilvēku mēs šo visu pabeidzām. Tas bija diezgan ilgs laiciņš īstenībā, kamēr šo visu šeit pabeidzu, bet nu, manuprāt, tas ir to vērts, manuprāt, tiešām diezgan labi izskatās šeit pilnīgi viss. Es domāju, ka šeit vēl kaut ko pamainīšu, piemēram, man īsti nepatīk, ka izstās tieši tas jums, bet manuprāt, šis izstās diezgan labi, manuprāt, kopumā kaut kā tā. Noteikti mēs nākamajā epizodē pabeigsim šo te visu redstone sistēmu. Ideja tāda, ka tu varēsi izvēlēties, tā kā gala mērķi nospīdīsi pogu un tevi aizvedīs Minecraft uz to vietu, kur tu būsi tā kā izvēlējies. Kā arī šajās te vietās būs tādi kā tuneļi, kā es jau biju stāstījis, kuri tā kā vienkārši aizvedīs uz katru spēlētāju bāzēm tādēļ. Jā, bet nu izskatās, ka šeit mēs arī beigsim šo video klipu, tāpēc, ka, manuprāt, mēs diezgan daudz ko šodien esam izdarījuši. Kā jau teicu, nākamajā epizodē pabeigsim pilnīgi visu šo līdz galam. Tādēļ, jā, ja to patika, lūdzu, neaizmirst nospiest laiku ar abonēm un kanālu, ja to vēl neesi izdarījis, un tad laikam tiksimies citos video klipos un atā!